papildu spēles džokers. Pirmais cipars 6, otrais 5, trešais 8, ceturtais 3, piektais 0 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis, 2. Papildu spēlē džokers laimējuši kupona numura cipari 6, 5, 8, 3, 0, 2. Kā nākamā Latlato 5 no 35 izloze. Tūlīt izlozēsim tos 5 skaļus, kuri bija jāatzīmē, lai pretendētu uz teju 94 tūkstošus eiro vērto Latlato uzkrājumu. Ja paveiksies ne tikai ar 5 skaitļiem, bet sakartīs arī jūsu izloža kvītīs norādītais papildu skaitlis, varat laimēt šī vakara lielo laimestu 193 tūkstošus 809 eiro. Lai veicas! Latlato pirmais skaitlis šovakar ir 15, otrais 13, trešais 7, ceturtais 26 un piektais 34. Šīs dienas Latlato 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 7, 13, 15, 26, 34 un papildu skaitlis šovakar ir 2. Bet piedaloties papildu spēlē Jokers 7 varat laimēt vērtīgus naudas laimests līdz pat 750 tūkstošiem eiro. Lai izdodas! Papildu spēles Jokers 7, pirmais cipars 4, otrais 2, trešais 5, ceturtais 2, piektais 7, sestais 5 un septītais 4. Papildu spēlē Jokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 4252754. Kā tad šovakar veicies mūsu izložu dalībniekiem? Jūsu uzmanībai Latlato izlozes rezultāti. Un Latlato 5 no 35 lielais laimests uz nākamo izlozi.